Pirmās domas bija kaut kur 2008. Gada laikam vēlā rudenī. Tas bija tā leģendāra, nu jau leģendārā tikšanās kafē Oziris kopā ar Viestur Kairišu un Valentīnu Freimanu pie vīnglāzes vēl naktī. Kad Valentīna pēkšņi tā pilnīgi negaidot izgaismoja dažas savas agras jaunības tādas stāstus un tādas motīvas kaut kas, nu, tas bija tādā ļoti nepiespiestā gaisotnē. Un es tā pastījos uz Viesturu un saku, klusiņā viņam paklautā ir opera, varbūt. Un tad es devos uz Berlīnu pie Valentīnas pašu. Viņa toreiz dzīvoja pa pusē Rīgā, pa pusē Berlīnē. Un Berlīnē mēs diezgan daudz ko jau apspriedām, un tad viņi man uzticēja savus vēl toreiz neiznākušās grāmatas, jau tādas lapus un stāstus. Un tas man nozīmē ļoti daudz. Protams, ka viņi iesaistījās, jo viņi ir arī profesionāls cilvēks, un tā ir milzīga reta īpašība. Spēt it kā atslēgties no tās savas dzīves un paskatīties uz to, kā profesionāls, tā kā no malas. Tas, es domāju, viņai prasīja diezgan lielu kūleni iekšēji, bet viņa bija pārsteigta. Bet viņa ir sieviete, kurai ļoti patīk izaicinājumi un kur nekad nezaudē humoru izjūtu. Un ar šo viņas brīnišķīgo humoru izjūtu līdzās bija daudz vieglāk. Man vienmēr licies, ka šī opera ir ne tikai par Valentīnu, par viņas noteiktu posmu viņas jaunībā, jo viņa bija ļoti jauns cilvēks, kad tas viss sāka notikt. 39. Gadā viņai bija 17 gadi, un tā, ka beidzās karš, tad viņai bija tikai 22. Bet šis stāsts ir tikpat labi par Rīgu, kā jau to Modests Pitrens atzīmēja, un šis stāsts, es pat uzdrošināšos teikt, ir vienkārši stāsts par Latviju. Музыка очень интересная, очень многокрасочная, певцы великолепно поют, и оркестр с хором создают такие ощущения, что ты местами мурашки бегают по телу, и ты думаешь про то, как отстраниться. Вот когда смотришь хорошее кино, иногда ты должен себе сказать, это всего лишь кино. Это не моя жизнь, да, и эта музыка настолько втягивает в действие, что ты иногда должен отстраниться, чтобы, потому что звуки, они настолько реальные, настолько ужасные иногда, и настолько сладкие, что ты думаешь, что это происходит не с Валентиной, а с тобой. Es domāju, ka šeit, protams, tas ir nebijis precedents, ka opera rakstīt par vēl dzīvojušu personu, kas mums visiem ir pazīstama, bet es domāju, vienīgā iespēja veidot šo tēlu ir aizmirst par to, ka tā ir kāda cilvēka biogrāfija. Tas ir jāuztver kā Eiropas Latvijas 30. Gadu, 40. Gadu vidu vēsture, kas tiek parādīta ar viena cilvēka prizmu, ar viena cilvēka likteni. Un tad viss nonāks savās vietās un uzmanīgi jāklausās Artura lieliskā mūzika. Tikai teikt, ka tas ir milzīga pateicība visai mūsu operai un kolektīvam un solistiem Ingai Kalnai, protams, solista ansamblim, kurš ir fantastisks vienkārši un ļoti plašs, tur ir daudz lomu šajā izrādē. Un korim, orķestrim, visiem tiem cilvēkiem, kas strādā pie darba, kurus mēs varbūt nemaz neredzam uz skatos starmiešu gaismā, bet tas ir milzīgs daudz cilvēku darbs, arī administrācijai, arī visai teātra vadībai, kuri visi katrs savā ziņā ir palīdzējuši tam, lai šis darbs taptu un lai mēs varētu
pie tās nākošanas dēļas pirmizrādes vakara nonākt.